Labdien, cienījamie Ropašu novada iedzīvotāji un uzņēmēji! Šī gada 24. janvārī Ropašu novada pašvaldība apstiprināja savu budžetu, un lielākā daļa no ieņēmumiem izdevuma pozīcijā tiek paredzēta izglītībai, un tie ir 43%. Mūs arī skar šī izglītības reforma no septembra finansējuma modelis programma skolā, tiek ieviests visā Latvijā, un mums ir jāizšķiras par savu izglītības ekosistēmu mūsu Ropašu novadā. Jau pagājušajā gadā esam uzsākuši aktīvu darbu, lai noskaidrotu gan skolas vadības, administrācijas, pedagogu viedokli, gan deputātu viedokli, gan speciālistu viedokli, un kopā šo izglītības ekosistēmu mēs veidotu tiešām kvalitatīvas izglītības iegošanai visā novadā, sākot no pirmskolas izglītības, sākumskolas, pamatskolas līdz pat vidusskolas programmām. Un lūkšu mūsu izglītības jaunatnes nodaļas vadītāju Viju Tomiņu informēt, kā mums norit darbs pie izglītības ekosistēmas izveides Ropašu novadā. Jā, tātad, kā jau priekšsēdētāji teica, mūsu galvenais mērķis ir nodrošināt kvalitatīvu izglītību ikvienam Ropašu novada iedzīvotājam. Un ņemot vērā to, ka iedzīvotāju skaits novada aug, un ņemot vērā šīs valsts nostādnes, tātad Izglītības un zinātnes ministrija ir izstrādājuši šo jauno modeli programmu skolā, mēs novadā pārskatam un veidojam izglītības ekosistēmu. Ko tas nozīmē? Tas vārds ir tāds, saistīts varbūt katram cilvēkam liekas ekosistēma ir kaut kas cits, bet nē, ekosistēma tieši to arī nozīmē, ka mēs pārskatām visus izglītības posmus. Sākam ar pirmskolas izglītību un arī pieaugušo izglītību ietilpst izglītības ekosistēmā. Esam jau savā novadā kopā ar deputātiem, kopā ar speciālistiem veidojuši vairākas darba grupu sanāksmes. Četras sanāksmes mums ir bijušas, kurā mēs spriežam, kas mums ir pozitīvs, kur ir mūsu stiprās puses, pie kā mums vēl būtu jāpiestrādā. Izglītības un zinātnes ministrija izstrādāja šo jauno modeli, noteikusi noteiktus kritērijus katrai pašvaldībai, atkarībā no tā, kur pašvaldība atrodas Latvijā, Latvijas kartē, kur izvietota. Un mēs, Ropažu novads, izpildam kritērijus sākumskolas un pamatskolas posmā, tur mums nav jāmaina kardināli būtībā nekas, izņemu kvantitātē, bet noteikti mēs strādāsim šai posmā, abos posmos pie kvalitātes. Par to mēs arī runājam ar skolu direktoriem, ar deputātiem, ar kolēģiem izglītības departamentā. Kvalitāte tiešām ir ļoti svarīga un ir kritērija, kuros mēs varam vēl augt. Bet vidusskolas posmā mēs pēc šī jaunā modeļa, diemžēl, kritērijus neizpildam. Un tāpēc mums ir jāstrādā pie tā, lai pārskatītu, kādas ir iespējas vidusskolas posmos. Tātad mūsu trīs novada vidusskolās, divas vidusskolas neizpilda šos kritērijus. Un izstrādājot šo izglītības ekosistēmu, mēs vēlreiz pārskatām šo te skolēnu skaitu un domājam, ko mēs varam darīt, kādi ir priekšlikumi. Un es saprotu, ka Vangažu vidusskolā jau jums vakar bija tikšanās gan ar pedagogiem, gan ar skolēniem un plānojas arī tikšanās ar vecākiem. Tāpat arī Ropašu vidusskolā būs tikšanās gan ar pedagogiem, gan ar skolēniem un vecākiem, lai mēs varētu arī pieņemt tādus izvērtētus lēmumus, kā šīs vidusskolas mēs ilgtermiņā redzam ar skolēnu skaita pieaugumu, ar kvalitātes rādītāju pieaugumu, kas mums kā pašvaldībai jādara, kas būs skolas uzdevums un kā mēs varam izvērtēt. Tātad šie lēmumi mums būtu jāpieņem līdz maija beigām, lai uz 1. septembri mums ir skaidrs, kā tālāk darbojas vidusskolas mūsu Ropažu novadā. Un tā būs arī tāda deputāta izšķiršanās, ja šo kvantitatīvo skaitu 60 bērnus vidusskolas posmā pašvaldība nesasniedz, tad ir jādomā, vai pašvaldība finansē šo vidusskolas posmu, jo valsts meritācija tam piešķirta netiks pedagogu algām. Pēc diskusijām būs arī tāds izvērtēts lēmums, mums jāpieņem deputātiem.
Jā, tas ir pašreizējais izglītības un zinātnes ministrijas modelis. Protams, šis modelis tiek vēlreiz pārskatīts, vēlreiz un vēlreiz tiek runāts ar pašvaldībām, bet pagaidām situācija ir tāda, un mēs vadamies pēc šīs situācijas, lai būtu tiešām šī ekosistēma sabalansēta un visiem posmiem būtu skaidrs, kādas ir prasības ar iedzīvotājiem, bērnu vecākiem. Un, protams, mums pierīgā vairākām pašvaldībām un arī mūsu robežu novadā lielākais izaicinājums ir bērnu skaita pieaugums un šī skolu telpu kapacitātes nepietiekamība. Šogad robežu novada pašvaldība plāno uzsākt pirmskolas izglītības iestādes Karkalnē Skudriņas jaunas ēkas būvniecību. Un tāpat arī tiek izstrādāts projekts Karkalnes mākslu un vispār izglītošai pamatskolas piebūvei un Berķu mūzikas un mākslas skolas pamatskolas piebūvei. Jo mēs plānojam un skatāmies, ka pirmajā klasītē bērnus uzņemt, ja mēs šīs piebūves neuzbūvējam, pēc 2-3 gadiem jau ir liela problēma. Tāpat arī šogad ir plānots pabeigt Ulbraks vidusskolas, sākumskolas piebūvi un ēdamzāles un virtuves, lai arī mēs varētu visus bērnus uzņemt pirmajā klasē pēc iespējas tuvāk dzīvesvietai. Un jaunais finansēšanas modelis neskar pirmskolas, bet šogad arī no janvāra tika paaugstinātas pirmskolas pedagogu algas. Un ir arī labā ziņa, ka tagad februārī ir atvērusies vēl viena grupiņa Zaķumožā pie Ropažu vidusskolas. Tagad tur ir 9 pirmskolas izglītības grupas. Un tāpat arī esam pabeiguši renovāciju 3 jaunām pirmskolas izglītības grupām Upeslīs sākumskolā. Tā kā ceram, ka rindas uz pirmskolas izglītības iestādēm mums mazināsies. Jā, un kā priekšsēdētāji teica, pārmaiņas neskar pirmskolas posmu, bet mēs pirmskolas posmā arī aktīvi strādājam šīs ekosistēmas izveides kontekstā. Visi vadītāji un vadītāji vietnieki un metodiķi un skolotāji iesaistās. Mēs gribam celt kvalitāti arī pirmskolas posmā. Dažādas metodiskās aktivitātes notiek, tikko beidzās konkurss. Mamma tēti izlasa man pasaciņu, visas pirmskolas aktīvi piedalījās. Tāpat mēs pirmskolās aktīvi arī piedalāmies kursos, semināros, sadarbojamies savā starpā. Tāpat kā skolu skolotāji, to es noteikti gribēju atzīmēt, lai pacelta kvalitāti, mums ir jādomā, ko mēs daram. Un šajā brīdī mēs esam cilvēki, kas ir vērsti uz sadarbību. Skolas savā starpā, skolas ar kaimiņu novadiem, ar ādažu, ar novadu un Salkros novadu mēs sadarbojamies olimpiādēs, jo arī ar bērniem, kam ir augsts sasniegumi, mēs strādājam. Un tas ir kvalitātes rādītājs skolā. Mēs novadā aktīvi izmantojam informācijas tehnoloģijas un ar 1. Martu aicinam visu pakāpju pedagogu, sākot ar pirmskolu un beidzot ar profesionālo ieverzi, iesaistīties soļošanas izaicinājumā. Būsim aktīvi! Jā, un noslēgumā es gribu pateikt lielu paldies visiem, kas darbojas izglītības jomā mūsu novadā, jo tikai kopā mēs varam panākt tiešām katra bērna individuālo izaugsmu.